Pagaid, pagaid, pagaid. Tai kas tas pa fonam? Kas, kas, kāpēc tur caurumu? Reka, tur, tur caurums. Reini. Tur. Reini. Reini. Viņš, viņš izcauri. Kāpēc tur ir caurums? Jā, mēs esam atpakaļ ar jums kopā Amanda Strīķe un Lila Fendela. Es sveicināšu šajā MTV sērijā un mums jums šodien ir kaut kas padomā. Vai jūs zinājāt, ka TV kasta tagad ir galaktiskā tīmekļa pašā virsotnē? Bet pa galaktisko tīmekli jums vairāk pastāstīs Anžela un Terēze. Hei! Esiet sveicināti, pēc neilgas pauzītes mēs atkal esam atpakaļ ar interesantiem faktiem. Tātad, tēkrakls izgudroja par godu vecpuišiem, kur diemžēl nemācēja iešaut sev pogas. Ja vēlies ilgāk palikt nomodā, tad zini, ka āboli ir 10 reizes efektīvāki nekā kafija. Savukārt, sākumā internetu, kad izgudroja, sauc par galaktisko tīmekli. Tika veikts pētījums un izrādās, ka Twitteris spēj izraisīt lielāku atkarību nekā cigaretes. Un vēl ļoti interesants fakts ir par to, ka cilvēks vidēji 6 gadus savas dzīves pavada sapņojot sapņus, kurus vēlāk, diemžēl, neatceras. Skumji, bet dzīves patiesība. Un tagad atgriežamies pie Amandas un Leilas. Šodien skolā norisinājās Valentīna dienas atskaņas pasākums. Lai uzzinātu, vai kāds atrada savu otro pusīti, skatieties nākamo video. Es domāju, ka es tev uzrakstīšu dzeju. Tavas acis ir tik zilas, tavas lūpas tā mirdz. Man nav zilas acis. Labi, laikam man nepadodas rakstīt dzeju, bet tas izdodas Santai. Skatāmies! You're an all-star, get your game on, go play. Hey now, you're a rockstar, get the show on, get paid. Sveiki, mīļie skatītāji! Šodien talentos ar jums es Dana. Un mūsu talants Santa. Pastāsti, Santa, kas tu esi? Es esmu šobrīd mācījusi 12. Klasē un mana lielākā aizraušanās ir dzeja. Šogad jau trešo gadu pēc kārtas piedalījos dzejas konkursā, kurā tika publicēta mana dzeja. Mani vairākos krājumos publicēta dzeja. Vienotām ir Jelgavas vārds, tas ir Zemgales vārdsalīte, un otrējā jaunieva mums tā kā tā kā no jaunieša no Jelgavas rakstīja savu dzeju, un tas tā kā sakopots arī atsevišķi dzejas krājumā. Zinu, ka tev ir dvīļumās. Jā. Ko tu vari pasādīt par savu dvīļumās? Jūs esat ļoti līdzīgs, esmu redzējis. Mēs vairs neesam tik līdzīgs, jo man ir māsa ir čolka. Tagad mums var atpazīt. Manuprāt, mums vienmēr var atpazīt, bet labi. Tie, kas nepazīst, tie zinās, bet mana dvīļumās ir ļoti, ļoti talentīga mūziķe. Viss, kas saistīts ar skatu, viņai ļoti padodas. Un, ko mēs varam pasāstīt par mums abām, tas, ka mēs abas dziedam duetā. Mēs sākotnēji no 3 gadiem dziedējām popgrupā, bet vienmēr esam zinājuši, ka mums abām vienmēr būs uz labāk kopā dziedēt. Un ko tu vēl vari pasāstīt par savu dzeju? Par ko tu augsti?
Tātad es dzeju rakstus biežāk brīžos, kad man ir ļoti daudz emociju, tas ir vai nu esmu ļoti laimīga vai arī bēdīga. Manuprāt, kāpēc es sāku rakstīt, tāpēc, ka tā ir man sava veida kā dienas grāmata, jo dienas grāmatas rakstīšana prasa ilgāku laiku, bet ja tev ir iedvesma, tu vari vienkārši par to uzrakstīt pāris trimpotus. Un cik ilgi tu raksti dzeju? Dzeju sāku rakstīt kopš 6. klases. Jā, tas ir diezgan ilgs laiks. Un cik daudz tu esi? Un es pateicu sarakstīt. Godīgi sakot, es neesmu skaitījusi, tāpēc, ka man ir vienas grāmatas, kurās es apkopoju savu dzeju. Un diezgan liela problēma tā, ka bieži vien, kad es uzrakstu vienkārši, lai izlādātu savu sajūtu, es bieži vien kaut kur nozaudēju to dzeju un tā. Bet katrā ziņā, es domāju, ka viņa varētu būt aptuveni vairāk par 50. Katrā ziņā gada laikā es atceru aptuveni 20 dzeju vai visu. Jā, nu, tas ir ļoti iespaidīgi. Tātad šodien mūsu talants bija dzejniece Santa, un iespējams jau nākoreiz mūsu talants varētu būt tava māsa. To mēs noskatrosim pēc tā. Atā! Pilno versiju ar interviju ar 4. vidusskolas prezidentu Laumu Niedrīti jūs varat atrast šeit. Zemā! Jā! Bet tagad laiks beigt mūsu raidījumus. Spiediet laiku, sekojiet, komentējiet un subskribējiet mūsu kanālu. Atā!